Celiet balsis, slavējiet, dzīvības kungu godiniet. Aleluja, aleluja, tu saulē dienu atnesot, tu mēnes naktī greznojot, nāc teic to, nāc teic to. Aleluja, aleluja, aleluja. Vējš lielais skrējējs stipriniet, mākoņi baltais celiniet, nāc teic to, aleluja. Teic gaismas saucēju, nāk slavē mierā tevēju. Nāc teic to, nāc teic to, aleluja, aleluja, aleluja. Steidzieties palu ūdenī, vasara, ziemas, rudenī. Aleluja, aleluja. Nāc uguns siltī apgaismo, nāc slavē Dievu mūžīgo. Nāc teic to, nāc teic to. Aleluja, aleluja, aleluja. Radījis kalnus pakalnus, saulī un zvaigznes arī mūs. Tevi teicam, tevi teicam. Dievs Tēvs, Dievs Dēls, Dievs Svētais Gars, lai svētīts rīts un novakars. Tevi teicam, tevi teicam. Aleluja, aleluja, aleluja. Slavējiet kungu, slavējiet Dievu viņa svētnīcā, slavējiet viņu dižajā debesjumā, slavējiet viņa varenos darbus, slavējiet viņa bezgalīgo dižumu, slavējiet viņu raga pūtieniem, slavējiet viņu ar arfu un cītaru, slavējiet viņu ar dejām un sietiņu. Slavējiet viņu ar stīgām un stabuli, slavējiet viņu ar skaņiem zvārguļiem, slavējiet viņu ar līksmiem zvārguļiem. Ik katra dvaša, lai slavē kungu, slavējiet kungu. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam garam. Āmen. Vai dziedam skaņi, vai dejojam diži, ikdienā mūsu dzīvi apzog grēks visdažādākajos veidos un izpausmēs. Tāpēc nāksim pie Dieva lūgt piedošanu un atjaunotas sirdis, kas stipras atteikt ļaunumam un kārdinājumam. Lūgsim klusā, godīgā un ļoti atklātā lūgšanā šajā brīdī. Dziediet kungam jūsu uzticīgie un pateicieties pieminēdami viņa svētumu, jo tik uz mirkli viņa dusmas, bet uz mūžu viņa labvēlība. Tu pārvērti manas vaimanas dejā, tu noraisīji man maisu un apjozi mani ar prieku, lai dzied tev mans gods
un neklusē. Kungs, mans Dievs, mūžam pateikšos tev. Ejiet un ieprieciniet Dievu ar savu dzīvi, jo viss ir piedots Dieva Tēva, Dēla un Svētā gara vārdā. Āmen! Svētīgi tie, kas Dieva vārdu dzird un pasargā. Klausīsimies Dieva vārdu. Pirmais lasījums ir no 146. psalma. Slavējiet kungu! Slavē mana dvēsele kungu! Es slavēšu kungu, kamēr es dzīvs, es dziedāšu slavu savam Dievam, kamēr vien būšu. Nepaļaujieties uz augstmaņiem, uz cilvēku dēliem, pie viņiem nav glābiņa. Pamet tos gars, tie atgriežas pīšļos, tai pašā dienā to nolūki zūd. Svētīts, kam palīdz Jēkaba Dievs, kura cerība kungs, viņa Dievs, kas radījis debesis un zemi un jūru un visu, kas tajās. Viņš uztur patiesību uz mūžiem, iztiesā apspiestos, dod maizi izsalkušajiem. Kungs atbrīvo gūstekņus, kungs atdara acis aklajiem, kungs paceļ nomāktos, kungs mīl taisnos, kungs pasargā svešinieku, bāreni un atraitni pieceļ kājās, bet ļaundara ceļu ritenī sagriež. Kungs būs ķēniņš uz mūžiem, tavs Dievs, Ciāna, uz audžu audzēm. Slavējiet kungu! Āmen! Otrais lasījums ir no Romiešu vēstules 15. nodaļas. Tādēļ pieņemiet cits citu, kā arī Kristus mūs ir pieņēmis Dievam par godu. Un es saku, ka Kristus ir padarīts par kalpu apgraizītajiem Dieva patiesības dēļ, lai apstiprinātu tēviem dotos apsolījumus, un lai pagāni pagodinātu Dievu par viņa žēlastību, kā ir rakstīts. Tādēļ es apliecināšu tevi starp citām tautām un dziedāšu tavam vārdam. Un vēl ir sacīts, tautas priecājieties kopā ar viņa tautu. Un vēl ir sacīts, visas tautas slavējiet kungu, un visi viņa ļaudis uzgavilējiet viņam. Arī Jesaja saka, reiz Isaja sakne dos dzinumu, un celsies tas, kas valdīs pār tautām, un tautas cerēs uz viņu. Lai cerības Dievs jūs piepilda ar prieku un mieru ticībā, un jūs svētā gara spēkā kļūtu pārpilni šajā cerībā. Amen. Aleluja! Dieva mīlestības pilnā līksme caur svēto garu Jēzus Kristus priekā, lai apņem jūs, kad ieklausāmies vārdos no evaņģēlija, kas pierakstīti pie Mateja 11. nodaļas. Tajā pašā laikā Jēzus sacīja, es slavēju tevi, Tēvs, debesu un zemes kungs, ka tu šīs lietas esi apslēpis gudrajiem un saprātīgajiem un tās atklājis bērniņiem.
Jā, Tēvs, šādi ir izpaudusies tava labvēlība. Mans Tēvs man ir devis visu, un neviens nepazīst dēlu kā vien Tēvs, nedz Tēvu kā vien dēls, un kam dēls vēlas to atklāt. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Āmen. Dievs, mēs paceļam savus sirdis uz tevi, lai tu tās ņem ar dievišķu vieglumu, priecīgu sirdi un ielīgsmo mūsu garu, kā vienmēr ar vārdu esi to darījis. To lūdzam caur Jēzu Kristu. Āmen. Šis nav dziesmu svētku dievkalpojums, kurā jūs uzrunāju, kaut gan šodien arī es būšu Grand Rapidos kopā ar amatmāsām un amatbrāļiem, svinot mūsu tautas īpašos svētkus ekumēniskā dievkalpojumā, tomēr arī Čikāgā ignorēt šo lielo notikumu šodien nevaru. Tāpēc nolēmu svētrunā aicināt jūs apcerēt domu par to, kāpēc latviešiem šie ir tik nozīmīgi svētki, neatkarīgi no tā, vai tie notiek Latvijā, vai kur citur diasporā plašajā pasaulē. Pati evaņģēlija vēsts šodien pasaka priekšā iemeslu, kāpēc radās dziesmu svētku sākotnējā sēkliņa dziedāšanas svētki Neikena kalnā Dikļos. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Tādi ir evaņģēlija vārdi. Mūsu senču dzīve bija smaga un skarba. Muižnieki dzina darbos bez atpūtas. Vācu kungiem bija vienalga, vai ir darba diena vai brīvdiena. Kā tautas dziesma saka, bargi kungi darbu nedeva svētu vakarī. Latvietim kaut kā bija jātiek ar sevi pašam galā, lai no pārstrādāšanās un domām par dzīves, lasīt vai klausīties kaklakungu, nežēlību nesajuktu prātā un nedabūtu galu. Pie tam Latvijas ziemas ir garas un tumšas, ilgas un augstas, skalu un sveces gaisma nedeva to D-vitamīna devu, kas vajadzīga, lai nodrošinātu veselību un mūžu garu. Tā radās dziesma, apcerot visu, kas notika latviešu pasaulē. Grūtības, mokas, bezcerību un vēlāk jau arī cerību, prieku, mīlestību, visu, kas noslēgtajam intravertajam latvietim bija uz sirds. Kad dziesma iededza optimisma liesmu, latvietis piecēlās un gāja dejot. Tāpēc man vienmēr šķitis nepilnīgi, kad ir īpaši dziesmu svētku dievkalpojumu svētrunās tiek slavēta tikai dziesma, dejai vispār nedodot nekādu vietu, bet tā taču gadsimtiem ilgi ir bijusi latviskās identitātes mēraukla, jo ne katrs latvietis spēj un grib dziedāt, un ne katram ir dziedamā balss. It īpaši jau mūsdienu sabiedrībā daudziem liekas mokoši stundām ilgi stāvēt, bet dejot pilna izpausme. Tās atcerot tautas dziesmas, dziedot un dejojot, garie ziemas vakari kļuva īsāki un piepildīti ar jēgpilnu saturu. Latvietim spējot izteikt, kā viņš jūtas zem kalpības jūga, beztiesībā un bieži vien bez noteikšanas pār savu dzīvi. Tā vien šķiet, ka caur dziesmām, teikām, stāstiem un dejām Dievs mūsu senčiem teica evaņģēlija vārdiem: nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu. Izrādījās, ka taisnība jau ir kaut nopūlējušies un kaut zem smagas nastas. Latvieši varēja atrast, kā
būt noteicēji pār to pašu mazumiņu savas dzīves, kas vēlos vakaros tiem bija palicis. Un no tā paša mazumiņa varēja sarīkot svētkus. Tāpat jau radās arī tradīcijas, ieražas, godi un viss, kas, kā vēlāk atklājās, spēja stiprināt latviešus un palīdzējis izdzīvot cauri grūtākajām vēstures lapusēm. Tautas dziesma saka, vai tādēļ nedziedāju, kad man grūti jāstrādā, rokas, kājas piekusušas, mēle mana nepiekusa. Vai arī, vai kājiņas man kājiņas dancot gribu. Nekādas melnās maģijas dziesmas un dejas jau latviečs nepraktizēja. Viņš tikai gribēja izdziedāt no sevis laukā visu to netaisnību, visu to dzīves smagumu, ko vācu muižnieki ar varu uzspied. Viņš tikai centās nodejot nost to grūtumu, kas bija uzlikts kalpojot citiem un neļaujot gādāt pašam par sevi un godpilni turpināt savu dzīvi. Tas kalpa jūks bija tik smags, ka ikdienas sarunvaloda latvietim arvien bijusi smaga un piezemēta. Arī uz to Jēzum šorīt tieši latviešiem ir aicinājums: uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Tāpēc, ka grūti, latvieši meklēja izeju, terapiju un prieku. Tāpēc, ka kalpināti un paverdzināti latvieši dziesmā un dejā atrada aizmiršanos, pašizpausmi un problēmu risinājumu. Galu galā, caur tautas dziesmu un tautas deju latvieši atrada savu unikālo identitāti, ko šodien saucam par latviešu kultūru. Un visur, kur vien plašajā pasaulē mīt latvieši, to īstenojam. Jo zinām, ka nekas cits kā latviskums un kopības spēks mūs tā neidentificē. Un cerams, ka apzināmies arī to, cik rūpjpilni mūsu kopienās plecu pie pleca kopā esot un pēc tam katram savās mājās un tālajās valstīs atgriežoties, Jēzus šodien apliecina rūpes un mīlestību uz mūsu latviskumu, zinot mūsu skarbo vēsturi un senču vilkto jūgu. Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir tīkams un mana nasta viegla. Ar Jēzu ir tīkami. Pie Jēzus rokas atrodam cerību, atvieglojumu un grūtuma. Jēzus vārdos ir apsolījums arī mums, ka mēs kā tauta, kas gadsimteņiem ilgi esam nervozējuši par savas mazās Latvijas drošību un brīvību, smakuši zem svešu varu, važām un jūga, nopūlējušies un nesuši smagas nastas, drīkstējām ieraudzīt neatkarīgu Latviju un to arī baudīt. Joprojām. Par to mēs priecājamies un to mēs svinam katrus dziesmu un deju svētkus. Savu mīļo tēvzemi koru koncertos izdziedot dienām ilgi un deju koncertos izdejojot līdz kamēr tautas starpā vairs nav sauss ne dzīpariņš. Izkoklējam, iztēlojam teātru izrādēs, izlūdzamies Dievam, izpriecājamies sarunās līdz agrai rīta stundai un tā, kopā pavadīdami gandrīz nedēļu, saprotam, cik patiesībā īsti un spēcīgi ir Jēzus vārdi un ka tie tiešām ir veltīti mūsu tautai. Nāciet pie manis visi, kas esat nopūlējušies un zem smagas nastas, un es jūs atvieglināšu.
Uzņemieties manu jūgu un mācieties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un sirdī pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Āmen. Mēs neesam vieni. Mēs dzīvojam Dieva pasaulē. Mēs ticam Dievam, kas radījis un rada, kas nācis Jēzū, vārds tapis miesa, lai izlīdzinātu un darītu pa jaunu, kas darbojas mūsos un citos caur garu. Mēs ticam Dievam. Mēs esam aicināti būt par baznīcu, līksmoties Dieva klātbūtnē, dzīvot ar cieņu pret radību, mīlēt un kalpot citiem, meklēt taisnību un pretoties ļaunumam, sludināt Jēzu krustā sisto un augšām celto, mūsu tiesnesi un cerību. Dzīvē, nāvē, dzīvē aiz nāves, Dievs ir ar mums. Mēs neesam vieni. Pateicība Dievam. Lūksim Dievu. Dievs, Tu skaistākā skaņa un tīrākā kustība šajā pasaulē. Tu, kas skaidrākajā balsī aicini mūs uz prieku. Tu, kas ieskandini mūsu sirdis un iekustini mūsu dvēseles ik reizi, kad lūdzamies pēc piepildītām dzīvēm, īstenotiem mērķiem un misijas apziņas. Paldies par šo skaisto svētku laiku, ar ko Tu ienāc mūsos. Sadziedi mūs kopā vienā balsī, lai esam vienoti ne tikai svētkos un īpašās reizēs, bet vienmēr. Arī, kad lūdzam par mieru pasaulē, par Tavu žēlastību pie karā cietušām un zem okupācijas smokošām zemēm, par tiem, kuri zaudējuši savus mīļos, par ievainotajiem, pazemotajiem, par tiem, kas gūstā un bēgļu gaitās, par ikvienu, kas vairāk par visu ilgojas pēc miera un mājām. Sadzirdi mūsu dvēseles stīgas, ļauj mums skanēt, Dievs. Tu, kas esi nemitīgā plūsma, Dievs, iekustini mūsu sirdis, rokas un kājas, lai atsaucamies uz aicinājumu iet palīgā tur, kur salauztas dzīves, kur ļaunums tiecas atņemt un iznīcināt, zemestrīces sagraut vai plūdi noslīcināt, uguns nodedzināt vai bats nomocīt, kur atriebība cenšas nogalināt un ievainot, liec mums turp doties, lai palīdzam, pieceļam, lai pabarojam, veldzējam, lai dziedinām, mierinam un uzceļam no jauna. Dievs svētī, ka mūsu ikdienas lūkšanu deja domās, vārdos un darbos iedvesmo pasauli pievienoties mīlestības kustībai, palīdzēt un glābt, mierināt un iedrošināt, jo redzam visapkārt, cik ļoti radība ir nobijusies no visa, kas notiek apkārt. Ved mūs caur dzīves deju.
Māci mums dejas spēku, Dievs. Mēs pateicamies par gara mantojuma skaistumu, kas mūs ieskauj, un tradīcijas stiprumu tautā, kurā bagātinām sevi un savstarpējās draudzības. Mēs vienojamies Dievs lūgšanās par ikvienu, kas kādu grūtību, vājuma vai slimības dēļ nevarēja šodien un šajā nedēļā būt Grand Rapidos, Mičigānā, bet savās domās dzied, dejo, skandē mūziku, klausās, spēlē un ir ar ikvienu garā vienoti. Mēs lūdzam par draudzēm un baznīcām, kas tavu vārdu joprojām drosmīgi sludina, par mūsu arhibīskapu Kārli Žolu, kurš arī var būt šajos svētkos klāt, par prāvestiem, mācītājiem, diakoniem, par enerģiskajiem lajiem un ticības liesmas uzturētājiem ikvienā vietā, kur tavs vārds tiek pagodināts, ka tas vienmēr skanētu ar īpašu latviešu lepnumu sirdīs. Lai esam cieši vienoti nesaraujamās saitēs ar tevi un viens ar otru, saņemot spēku un uzturot piederības sajūtu mūsu vidū. Saud, Dievs, mūs kopā ar sevi un citam ar citu, kā lielvārdas jostu. Tevī mēs esam tagad un mūžīgi. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs, lai tevi svētī un pasargā. Tas kungs, lai apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs, lai paceļ savu svēto vaigu uz tevi un lai dod tev savu mieru. Āmen. Svētku dziesmā līksmi skanī, tu Kristus draudzē šodien mani, kā Dievs pats tavā vidū mīt. Viņa nama izgreznotā, lai taisnība ir tava rotā, kas tev kā baltas drēbes spīd, kas skaņas vienojās, uz augšu paceļās, tā lai sirdīs svētūguns nāk, tas sildīt sāk, kā visi Dievu slavēt māk. Dievs, tu mūsu saulē esi, tu katram debes gaismu nesi, kas lūdzot skatus augšu ceļ. Austrumi top kaiši sārti, kad vaļā veras saules vārti, un radībā visaug un zeļ, lai tavi stari spīd, un ēnas projām slīd, šī namā, kā asras žūst, kaut viss šelūst, un prieks no svētām dziesmām dūst. Kad mums uznāk cīņa grūtā, un ja tavs Tēva prāts nosūtā, tad palīdzi kā uzvarā.
viņa sniedzi, mūs pārspēdienai miekam liedzi, kā cīņā modri pastāvam. Tavs krusts vai liecina, kā pieder uzvarā, tavai draudzei, no Dieva sirds.